pirmo reizi 10 km. Es skriešu šodien 10 ir puse. Kāpēc? Pagrūt 10 jau nav pagrūti. Maratons ir pagrūti, bet 10 nemaz nav pagrūti. Gulstiet šo gandarījumu par paveikto. Mēs arī pilsētu lepojamies par savu paveikto. Un es domāju, ka mēs esam sagādājuši jums labus apstākļus. Līdz ar to gaidām labus rezultātus. 3, 2, 1! Cilvēki ir Jelgavā. Gustavam skrien mamma un tētis Ilze Limanāna un Dainis Limanāns. Lelde Broka, Kristaps Broks, kas no Jelgavniekiem skrien Ainārs Gudēvits. Kas mums... No komandas mums Agnes Kalmiņa skrien. Mums te daudz skrien. Jā, Inese Jaundzeme, Dzintars Rēriks. Tā ir trešā C klasīte, kas skrien. Viktor, tu klāj! Edgars aizskrēja, darbu kolēģis Dairis aizskrēja. Madara. Raudzene Madara. Jā. Pats visiem. Sveiciens visiem. Dalībniekiem. Un Jelgavniekiem jubilējā, jā. No kurienes jūs? No Rīgas. O, tauta meitas finišēs. Tieši tādā dziesmu svēku noskaņā. Nē, forši man patika vakarā skriet tieši. Paldies. Tukums. Jā, jā. Pēc 14 gadiem.
2001. gadā. Un nebija šitik foršas vendājas, bija Līna Diedziņā iekādas. Jā, 41-50. Priekš tā, ka nav intensīva treniņa, ļoti labs rezultāts. Ļoti patīkami. Forši noorganizēts pasākums. Gaismas, mūzika, atbalstītāji. Ļoti patīkami skriet. Grūti bija noskriet. Labi, normāli. Nu, līdz 20. jātrenējās diezgan daudz, bet varbūt pēc diviem gadiem 20. Paldies, paldies. Kādu distanci pievaicam? 10. 50. Nu, tā. Vajadzētu ātrāk, bet nu kā ir, tā ir labi. Ko tu vairāk? Būs personīgais. Priekš manis. Pies septiņas, man liekas, tur. Man arī. Pies trīs. Labi, ļoti skaista traste. Žēl, ka neskrēja pusmaratonu. Tik daudz ko skatīties. Super. Ļoti. Sākumā pirmos 8 km skrēju aiz viņiem. Viņi iesāka bišķi prātu. Es jau zināju, ka viņi lūzīs. Tad kaut kādā 8. 9. es pagāju garām un nācās vienam strādās. Jā, jā, vēl daudz. Jā, jau pašā sākumā pamazām kāpināju kāpinājumu, beigās atgatavot noturēt. Pēties apas bija grūs, bet nu feini, feini. Laiks labs. Nenoķēru, nē. Tā kā paveicās šoreiz. Un tikai trīs ātrākās komandas 21 km distancē.